Labrīt, pareiz laiks 6:58 minūtes. Šorīt neliels mākoņu daudzums valsts lielākajā daļā braukšanas apstākļi ir apmierinoši. Zemākā gaisa temperatūra valsts ziemeļa austrumos gaisa tur ir atzis līdz -20, -21 grādam. Citviet valsts austrumos no -17 līdz -19. Valsts centrālajā daļā gaisa temperatūra -15, -16, Kurzemes vidienē -12, -16. Arī Kurzemes piekrastē šis rīts ir augsts un gaisa temperatūra -10, -12 grādu robežās. Jau aizvadītajā naktī sāka pastiprināties austrumu puses vējš un arī šobrīd. Kurzemes piekrastē austrumu puses vēja brāzmas līdz 12-14 metriem sekundē, un tas šo te augstumu padara vēl nepatīkamāku. Dienas gaitā starp mākoņiem uzspīdēs saule, bet pēcpusdienā un vakarpusē no dienvidiem Latviju sasniegs plaša nokrišņu zona, daudz vietas snigs, brīžiem arī putinās, jo arī dienā saglabāsies mērens, līdz brīžiem brāzmains austrumu vējš. Stiprākās vēja brāzmas Kurzemes piekrastē līdz 15-17 metriem sekundē. Un dienā gaisa temperatūra Kurzemē -10, -13, valsts centrālajā daļā -12, -13. Valsts austrumos visas dienas gaitā pieturēsies sals -13, -16, ziemeļa austrumos līdz -19. Arī Rīgā rīts ir augsts, šobrīd skaidras debesis, nokrišņu nav, -17. Dienas pirmajā pusē ar mākoņiem uzspīdēs saule, bet dienas gaitā mākoņu daudzums palielināsies, un arī Rīgā pēcpusdienā un vakarpusē ir gaidāms sniegs, brīžiem nedaudz putinās. Un dienā gaisa temperatūra -13, -14. Pareizais laiks tieši 7.